Sveiks! Sveiks! Labdien, dāmas un kungi! Mans vārds Kārlis Ozols, un es esmu grāmatas Kā gūt panākumus Latvijā autors. Man šīs dienas tēma ir mācīties ne tikai no citu cilvēku kļūdām, bet arī panākumiem, citu cilvēku panākumiem. Un jautājums patiesībā ir pavisam vienkārši. Es šeit stāvu un runāju par citu cilvēku dzīvi, citu cilvēku pieredzi. Pārējie lektori runā par sevi un saviem pārdzīvojumiem. Kāpēc tā? Lai to saprastu, kāpēc es runāju par citiem, mums ir jāatgriež 10 gadus senā pagātnē. Tas ir laiks, kad es biju tikko sācis strādāt, un es biju tikko beidzis universitāti. Kā mēs varam tikt pie nākamā slaida? O, super, sirsnīgs paldies! Tātad, kādā veidā es nokļuvu līdz tam, ka es stāvu jūsu priekšā, runāju par citu cilvēku panākumiem un citu cilvēku dzīvi. 2007. gads manā dzīvē bija pagrieziena gads, un lielā mērā tam es esmu pateicīgs šī brīža ASV prezidentam Donaldam Trumpam, kuru grāmatu jūs varat redzēt uz ekrāna – Think like a billionaire. Kā Donalds Trumps nospēlēja manā dzīvē šo krustpunktu, par to arī pastāstīšu. 2007. gads tikko esmu beidzis studēt Latvijas universitātē, Vēstures un filozofijas fakultātē vēsturi, saprotu, ka vecāki man vairāk neuzturēs, man nav legāli iemesli viņiem vaicāt naudu, jāmeklē darbs. Ko es daru? Es nopērku laikrakstu Diena, kur tajā laikā publicēja tādus foršus darba piedāvājumus, un ieraugu divas vakances. Viena no tām ir loģistikas direktora asistents ražošanas uzņēmumā Spilva, un otra ir nodeļas vadītājs asistents apgādās zvaigznā ABC. Abiem pieteicos, abus darbus dabūju, un tad es vakarā apsēdos pie galda un domāju, Kārli, nu ar ko tad tu īsti savu dzīvi vēlies saistīt? Ar grāmatām vai ar kečupu? Un tajā brīdī es tā padomāju, nu ar kečupu vai ar grāmatām, es izdarīju izvēli par labu grāmatām, un nevienu brīdi šo savu izvēli neesmu nožēlojis. Rezultātā es nokļuvu fantastiskā darba vietā apgādās zvaigzni ABC, un mans pienākums bija visu dienu lasīt grāmatas. Es visu dienu lasīju grāmatas angļu valodā un domāju, kuras izdot latviski. Iedomājieties, jūs visu dienu sēžat, lasat grāmatas, un jums par to vēl maksā naudu. Sapņu darbs, tiešām. Manā pārziņā bija biznesa literatūra, vēsture, pašpalīdzība, psiholoģija, viss tas, kas ir non-fiction. Un viss bija labi līdz brīdim, kad manās rokās nonāca šī te Donalda Trumpa grāmata. Donalds Trumps grāmatā dalās ar padomiem, kā domāt kā miljonāram, think like a billionaire. Un viens no viņa padomiem, uz ko es apstājos, kas bija šis manas dzīves krustpunkts, bija tāds. Ja jūs vēlaties gūt tiešām izcils panākumus, tad cilvēkiem nedodiet roku, nespiediet viņiem nekad rokas. Es ļoti samulsu, bet viņa tas pamatojums bija tāds, jo vairāk jūs spiedīsiet rokas, jo sliktāk jums ies, jo uz cilvēku rokām ir ļoti daudz mikrobi, dažādi mikroorganismi, baciļi, un jo vairāk jūs viņiem spiedīsiet rokas, jo slimāk jūs kļūsiet, un nekādu panākumu jums nebūs. Es pie šī te apsēdos un domāju savā krēslā, Kārli, a tas tiešām ir kaut kas tāds, kas Latvijā cilvēkiem var noderēt, šis te padoms. Vēl otra lieta bija, nu, ja nevarat iztikt, bez tās rokas spiešanas uzvelciet cimdu vismaz. Es redzu, ka Trumps ir mainījis šo tavu savu nostāju, bet vienalga, es sēdēju un domāju, un sapratu, ir baigi forši izdot Bransonus, Jobsus, Trumps un no viņiem kaut ko mācīties. Bet, man liekas, mums vairāk ir jāmācās no cilvēkiem, kas dzīvo, aug un strādā līdzīgos apstākļos kā mēs. Un tāpēc es sāku apkopot Latvijas pieredzes stāstus, Latvijas panākumu stāstus grāmatās. Rezultātā iznāca man pirmā grāmata, Kā gūt panākumus Latvijā, tā, kas dzeltena, tad arī otrā grāmata, kurā ir padoma apkopot, un šodien jūs rokās ir trešā grāmata, Kā gūt panākumus Latvijā, ar 14 izcili iedvesmojušiem stāstiem. Tātad mana tēma – mācīties ne tikai no citu kļūdām, bet arī panākumiem. Es no grāmatas esmu izvilcis tādas 5 mācības, kā sevi iedrošināt pārmaiņām. Un te arī tās ir. Pat pirmā mācība to mums dod Andela Mandela vadītāja Līva Jaunozola. Domāju, ka daudz viņu zin. Ja skatās uz viņas dzīvi no malas, mēs redzam Instagramā smukas bildes, kokteļus, šampanieti,
austeres, brauciens uz ārzemēm, tāda riktīga ballīša karaliene. Tad, kad es viņu satiku, lai intervētu grāmatai, es viņai jautāju, Līva, bet kas ir tavu panākumu pamatā? Viņa atbildēja, viņas atbildi bija man pārsteidz. Panākumu pamatā bija viņas dzīves krustpunkts, kurā viņa bija sasniegusi savas dzīves zemāko punktu. Un šis viņas dzīves zemākais punkts bija, kad viņai bija 18 gadi. 18 gadu vecumā viņas tēvs izmeta Līvu no mājām, izmeta pēdiņās, iedeva dzīvokļa atslēgas Ķengaragā un teica, Līva, laiks ir sākt pašai savu dzīvi dzīvot, pašai par sevi parūpēties. Te, kur tevi dzīvokļa atslēgas brauc dzīvot uz Ķengaragu, viņa palika centrā ģimene, pat par sevi rūpējies. Līvai tas īpaši nepatika, bet neko darīt, naudas nebija, sāk strādāt nekustamo īpašumu sfērā. Un viņa nopelnīja pirmā mēneša laikā savu pirmo komisiju – 500 lati. Aizgāja uz Vecrīgu, nosvinēja šo panākumu un brauca mājās. Ķengaragā viņas mājas kāpņu telpā viņai uzbruka narkomāns. Narkomāns centās atņemt viņas somiņu, kurā bija iekšā rūpīgi pelnītie 500 lati. Tas, ko darīja Līva, viņa nepadevās. Viņa cīnījās. Viņa iekodās narkomānam rokā un viņam tā koda, lai viņš nevarētu atņemt somiņu, ka viņai pēc tam vēl nedēļu sāpēja žoklis. Viņa pretojās, rezultātā viņai seja bija sasista zila zaļa, un viņa kādu laiku nevarēja iziet no mājām. Skatoties uz Līvu mūsdienās, nebūtu tā neliekas, ka tā tas varētu būt, bet visa pamatā ir zemākā punkta sasniegšana. Kā Līva teica, zemākais punkts, jeb krustpunkts, tas bija tāpēc, ka viņa saprata, ka viņa nevēlas dzīvot Ķengaragā, nevēlas dzīvot nedrošā vidē, kur viņai var uzbrukt kāds narkomāns. Rezultātā viņa sāk strādāt divreiz vairāk, aizbrauc uz ASV, 4 mēnešus pastrādāja Krievu restorānā Bronxā un saprata, par ko cilvēki maksā dzeram naudas un par ko nē. Šī ir viena mācība, ko mēs varam paņemt no Līvas. Un šī mācība ir tāda, negaidiet savas dzīves zemāko punktu, bet rīkojieties tad, kad neviens narkomāns vēl jūs nav piekāvis Ķengaragā kāpņu telpā. Un tas attiecas visām dzīves jomām. Mēs lielākā daļa no mums droši vien ir attiecībās, jau kādus gadus varbūt. Dažreiz mēs jūtam, ka attiecības buksē, bet ļoti bieži mēs neko nedaram. Mēs pasīvi gaidām, kad dzīve pati kaut ko saliks savās vietās. Tad notiek vai nu krāpšana, vai arī mums beigās ar otru cilvēku pat nav par ko parunāt, un notiek šķiršanās. Vai arī, piemēram, mēs strādājam darbu, kas mums nepatīk, daram lietas, kas mums nepatīk, vai nerūpējamies par savu veselību, un tad mēs gaidām infarktu vai insultu, un tikai tad kaut ko daram. Ja jums liekas, ka ir grūti kaut kādas izmaiņas veikt, atcerieties Līvu jauno zoli, atcerieties Ķengaragu kāpņu telpu un to, kā viņai nedēļa pēc tam sāpēja žoklis, un būs vieglāk. Otra mācība – Dagnija Lējiņa, Digital Freedom Festival vadītāja. Daudzreiz varbūt dzirdēts, bet padomājiet un iedziļināties. Fokusēties savām stiprajām pusēm. Kad Dagnija Lējiņa bija nolēmusi atstāt algotu darbu bankā, viņa atnāca, apsēdās pie galda kopā ar Juri Šlejieru, viņas biznesa partneri, un domāja, nu kādu biznesu taisīt? Kas ir viņu stiprās puses? Kas viņiem padodas? Kāda ir viņa tā vērtība? Un viņi pašpriekš sevis nodefinēja, tie ir sociālie kontakti. Un tad viņi izdomāja metodi, kā to pārvērst naudā. Padomājiet, kas būtu noticis, ja Dagnija būtu atnākusi ar Juri un spriestu, kas viņiem nesanāk, kā viņiem nav, kādas ir viņa dzīves kļūdas. Kā jūs domājat, viņa biznesu uztaisītu? Mums nereti, mēs mēdzam fokusēties to, kā mums nav. Nu, ja mēs fokusējamies to, kā mums nav, nekā arī nebūs. Fokusējamies to, kas mums ir. Kā sev iedrošināt pārmaiņām trešā mācība? Šis ir Artis Daugins, iedvesmojošs uzņēmējs no Liepājas puses. Artis Daugins ir audzis ļoti nabadzīgā ģimenē. Viņam ir 5 brāļi un māsas. Viņš dzīvoja laukos un viņi bija tik nabadzīgi, ka viņiem nebija arī mājās vannas istabas. Jau no 6 gadu vecuma Artis bija pieradis rūpēties par saviem brāļiem un māsām un vannas istabas viņam nebija, tāpēc viņš bija spiests katru dienu iet mazgāties pie akas. Vienalga, vai ārā bija plus 20 grādi vai mīnus 20 grādi. Tad, kad Artis bija pabeidzis pamatskolu, viņš aizbrauca uz Liepāju studēt. Viņa vienīgā iespēja, kā dabūt naudu, bija ļoti smagi mācīties. Viņš dabūja stipendiju un viss bija okei. Jau no 6 gadu vecuma viņš lasīja akmeņus no laukiem nost, palīdzēja laukstrādniekiem.
un šādā veidā nopelnīja naudu, lai varētu nopelnīt zābakus, nopirkt zābakus, ar ko iet skolu, jo viņa ģimenei nebija naudas. Tajā brīdī, kad jums liekas, ka kaut kas ir grūti un nav iespējams izdarīt, atcerieties 6-gadīgo zēnu Ārti Dauginu, kas katru rītu, arī mīnus 20 grādos, gāja mazgāties uz aku augstumā. Un tad, kad, man liekas, mēs to saprotam un vizualizējam 6-gadīgo bērnu, mums nekas vairs nav grūti. Kā sev iedrošināt pārmaiņām? Daņila Belokoņs, uzņēmējs, viņa pieredze. Viņš ir audzis tieši pretējos apstākļos, ļoti pārtukšā ģimenē, uzņēmēja ģimenē, uzņēmēja, kuriem piedar Baltic International Bank. Un jau no bērnības viņš bija gatavots darbam bankā ar domu, ka ar laiku viņš pārņems bankas vadību. Un beidzot vidusskolu, tēvs viņam iedeva naudu, lai Daņilu varētu studēt. Daņila tēvam nezinot šo naudu, ieguldīja biznesā un nestudēja. Tēvs sākotnē bija ļoti dusmīgs. Ko mēs no šī varam iegūt? Ļoti bieži mums ir tādas ļoti racionālas izvēles dzīvē, kuras pieņemt būtu riktīgi forši, skan skaisti, riktīgi superīgi CV izskatās. Ja tur iekšā nebūs mūsu sirds, ja mēs paši to negribēsim, es domāju, ka nekas arī nebūs. Dzīve gal galā ir jādzīvo mums pašiem, un viņai ir jābūt tādai, kāda mums patīk. Tad, kad domājat par lēmumu pieņemšanu, domājiet par to, kas ir jūsu sirdī, nevis tam ārējais pozmē. Kas atšķir panākumiem bagāts cilvēks no citiem? Lauris Liberts, draugiem grupa, līdzīpašnieks, viena vienkārši atbilda. Tie, kas īsteno savas idejas līdz galam, tie arī gūst panākums. Ir jums kāda doma, kāda projekts, vīzija, vienkārši izdariet līdz galam. Vienu, vienīgu reizi. Jūs sapratīsiet biznesu, jūs sapratīsiet pasauli, jūs iepazīsiet sevi. Izdarīt līdz galam. Tie, kas sapņo, bet nedara, nekā arī nav. Kad jāpieņem lēmums, izdariet līdz galam. Kā es redzu panākumus, kā es redzu, kāpēc ir vajadzīgs mācīties no citiem cilvēkiem, mums, ja mēs mācāmies no savas pieredzes, ir trīs zvaigznes debesīs. Piecas. Ja mēs mācāmies no citiem cilvēkiem, kas mums ir apkārt, mums ir 10, 20, varbūt pat 100 zvaigznes, ja mums paveicies. Ja mēs mācāmies no visu cilvēku panākumiem, no visu cilvēku pieredzes, šī pieredze, ko mēs varam gūt, ir tā kā zvaigznes debesīs. Milzīgs, neierobežots izplatījums ar zvaigznēm un galaktikām. Viena no metodēm, kā to iegūt, šo visumu ir būt šeit, subject creativity, lasīt grāmatas, tikties ar panākumiem bagātiem cilvēkiem, un šādā veidā jūs savu izplatījumu padarīsiet lielāku. Dāmas un kungi, jauku jums dienu, paldies, lai jums veicas!